pīhons tāds. Priecājies par savu jauno saurupmāju. Nē, vienu grīdu dabūju nomainīt, nedarēt ar peķi. Pa naktīm vēl raudi pēc mēlās bērtas, jā? Jā, ir tā. Tik tāds bija. Bija mēla tagad balta, nu. Kaut kāds mēlums jau bišķiņ ir. Nu, ir. Nu, bet bērta bija un paliek bērta, tā tomēr. Old school. Jā. Šodien vairs nav sestā noliktā, šodien piektajā. Atestā autransportieris. Neiet tik ātri traktors, bet transportieri met augšā tos graudus. Tad tikai var izbērt nākošais. Neiet, tad tā viens pēc otra nesanāk. Tagad laižam uz Bausku, Bauska Rīga, un pēc tam brauksim atkal Briežus apciemot. Kaut kas jau tik kraujās. Labi, taisam vaļā. Tu esi gatavs lielai tīrīšanai? Tīrīšanai. Pie brēdīšiem jau nevar braukt netīru. Nu jā, tu biezi, es jau pienu ar vēstu treģi. Ei, nu. Es pirms tam izmazgāju, man vispār tur trīs jaudz baigi. Kā to skāna runājies poļu valodā? Tas nav pols? Kā nav? Čehu. Čehu, kas tu teji? Tas jau caurbrauc ar pols uzlīmē. Jā. Bet tā viņš ir čehu. Nu vienāk, češu mešķi jāmācāt. Nu. Tur jau kaut ko jūtu. Piekdienas vakarā taču ir vēl. Tad jau var visās valodā. Nu, tam jau mēlēja manā, kas lūk tur iekšā, viņam te tā maliņa vēl. Nu, viss tā lielā plāstnos. Jā, tas smuk ir. Šitāds. Baigi pliki, vēl maņķis lūk tur pie tam. Viņiem jau visiem šitienā. Jā. Tapiem, maņkām, visiem. Nu, jā. Nu, pabrauc no nost, puika! Jā. Pabrauc nost un apstājies. Bet... Guntiņai vajadzētu dušā, ja ie. Vai kā vajadzētu. Tas ir briesmas, ka lietas laikā kaut ko krauj. Pirms trīs dienām taču nomazgāju. Pirmdienas vakarā jau viņš ir tāda bija. Kārtībā ar analīzēm viss braucam bērt ārā. Tik tukšā šķūnī varam viss trīs sabraukt reizē. Pēc šī gan jau pa vidu vai kā ielīdīs, tajā trešajam abūs vieta? Būs vieta trešajam. Tad
sveramies un braucam pie Briedīšiem. Šoreiz izskatās, ka nemaz rinda nav. Ka viss notiksies daudz, daudz ātrāk. Es jau teicu, ka būs ātri. Es jau esmu iekšā un kraujam. Lopiņi sanākuši šodien visi tepat pie paša roga. Baigais bars. Visiem garā. Arī, ka tur ir starpa, jā. Pagaidi, inaldisēt Mārķis, man zona, tik plāz vainās. Tev ir jālien aiz Aināra, tas biedais Jāni, jo mēs ar Aināru arī braucam apatīt. Ā, tad tie nebūs vēl divi, kas paņem jums jābrauc, jā? Jā, Valds un Aura nebūs. Mēs šitas Edvards, es, Aināras un tu brauc apakaļ. Jānim jālien priekšu. Jā. Labrīt! Kas te notiek? Notiek tas, ka mēs esam pamodušies Klaipēdā. Ostā. Atvedām graudus. Četrām mašinām jāskrien vēl apakaļ, ir uz to pašu iekraušanas vietu jāpaspēj. Tāpēc mēs te bīdam, kurš kur varētu palaist bez rindas priekšā, jo mēs jau te neesam vieni. Te vietēji arī ir lietuvieši. Tie jau priekšā nevienu nelaidīs. Tad būs jākaujās. Jā, izberamies, mudīgi skrienam apakaļ. Spriežu dārzu. Četras kraus tur palika. Un tad es braucu mājās, pa ceļam palieku brīvdienās mājās, pirmdien braucu Klaipēdā izberakal. Nē, mēs sakrāmies un braucam mājām, Rinalds ar to Eduardu brauc Liepaļ. Pirmdien brausti. Ako tā Nauris kaut kur iesprauda ap divi ar to Valdu? Tik te brīnumi nestāv sadauzīti. Pēc tam būs sludinājums. Pārdot, nav sista, nav krāsot, viens saimnieks brauk uz sievieti. Tā, provs ir nodots, nosverts ir.
izbērušās, man liekas, ir tikai divas mašīnas no visas rindas. Es biju kaut kāds sestais. Te nekas ātri nenotiek. Šitā jostā vienmēr ir kaut kāda aizķeršana. Braucu uz 10. noliktavu. Noliktavi ciet, liela atslēga priekšā, prasa, kam grib. Es neko nezinu. Neviens neko nezin, stāv tā kā muļķīt. Nevienam tu te neesi vajadzīgs ar saviem graudiem. Ne tu te var pacelt nekā. Nu jā, nokārto kārtību, lai te ir. Kārtībai jābūt. Citādāk, tāds bardaks ir. Tas vispār pustonu atstāja iekšā. Viņš birst rokās, neņēma šot un visu, un brauc ap, brauc prom. Lai bedres pielīdzina, lai bedrēs iepēc. Apsēdies uz to graudu šķupca virsu un neizskatās. Jāskatās, ka viņš nāks ārā tu līdzi. Būs otrās dzemdības. Nemaz neslip. Padiriģēja, pieskatīja, pacelt, nolaist, pabraukt, pastumt. Tad jau ir vieglāk nekā, ka pašam visi jālēkā iekšā ārā. Tagad gaidam rindu uz svariem, atkal tukšā jāatsverās. Uz svariem parasti pieņēmums ir tā, ka brauc viens no vienas puses, otrs no otras puses. Nu, tā kā. Kā saka, rāvējslēdzēja princips.
lai neviens nav apbižots. Citādāk vienā pusē viss stāvēs pusdienu un otra puse tik visu laiku brauks virsū. Apsargs satraucies, kur tie visi graudvedēji palikuši? Tāds bars iebrauc iekšā, kur visi palika? Kā kur palika? Mokās!